esam mazkalponis un mums tiešām vēlamies palīdzēt nabadzīgiem. Tas ir mūsu konstitūcijā, mūsu statūtos ierakstīts, ka mums ir jāpalīdz tajā vidē, kur mēs dzīvojam. Tam ir augļi, jo vismaz divi cilvēki no tiem, kas te nāca, vairs nenāk. Viņu dzīve ir nokārtojusies. Mēs šeit esam kopš 90. Gadu beigām tieši šeit Ķīpsalā, un mēs redzam, kā izmainās arī šī sociālajā situācija. Jo tikai nesen tika atjaunotas tās vecās mājas un dzīvo bagāti, turīgi cilvēki šeit Ķīpsalā. Tas ir tāds ekskluzīvs rajons. Te pašā laikā otra daļa, dziļāk uz ziemeļiem, tā ir, varētu teikt, ļoti nesakārtota pilsētas daļa. Cilvēki dzīvo tiešām ļoti trūcīgos apstākļos. Bieži vien arī tādi pazuduši kaut kur dzīvē. Bieži vien tie ir cilvēki pirms pensijas. Bija dienas, kad man likās, jā, es Jēzu pabaroju, es staroju. Bija dienas, kad es biju ļoti nogrus un man likās, vai es daru labi, ka es viņus baroju, jo viņiem nav tad vajadzības vispār neko meklēt, ja mēs viņus pabarojam. Es dažādi esmu domājusi, bet tagad es saprotu, ka tomēr ir jāpalīdz viņiem, jo viņi vieni netiek galā. Trīs gadus ir sadarbība ar Borisa un Ināras Tetero fondu, kas ļoti lielā mērā atbalsta mūsu kalpošanu, šo mūsu misiju trūcīgajiem Ķīpsalas iedzīvotājiem. Divas reizes nedēļā. Nu, man liekas, ka tas ir pat vislabākais, jo tad viņi ir spiesti kaut kur strādāt arī, kaut ko meklēt, bet tad, kad viņiem ir ļoti grūti, atspēc viņi tiec bez jums, mēs nevarētu izdzīvot. Labais viņš nepazūd. Viņš turpina dzīvot. Un es domāju, ka tas ēdiens, ko mēs varam dot, viņš tam cilvēkam var ļaut domāt par kaut ko labu, par to, ka ir sirsnība pasaulē, ka ir vērts būt labam, ka ir vērts tomēr palikt cilvēkam.